Un pēc šodien Briselē pieņemtā lēmuma daudz Latvijas uzņēmēju atvieglot uzelpoja sankcijas pret Baltkrieviju nemaz nebija tik skarbas, tomēr punkts šajā lietā noteikti nav pielikts un iespējamā Baltkrievijas reakcija situāciju var mainīt. Tas Latvijas uzņēmējs dara bažīgus. Kā zināms, Latvija un Baltkrievija saista apjomīgas ekonomiskās attiecības. Pērn no Latvijas uz kaimiņu valsti aizceļoja preces 158 miljonu eiro vērtībā. Uzreiz pēc automobīļa un cita mehāniskā transporta, otrā nozīmīgākā eksporta joma ir medikamenti. Tieši pirms gada Baltkrievijas tirgo iegārīja Latvijas farmācijas uzņēmums Silvanols. Uzņēmums plānoja šogad pieskārtīgi palielināt eksporta apjomu šo valsti, taču ņemot vērā pēdējos notikums, šaubas vai tas izdosies. Sarunā Latvijas televīzija uzņēmuma pārstāvja pauša neziņa par sankciju nopietnību un iespējamām sekām uz savu darbību, bet ir pārliecināta, ka Baltkrievija nepaliks parādā Briselē un sekas būs eksporta un importu sarukums. Nedomāju, ka Baltkrievija nereaģēs uz šīm sankcijām. Arī Lukašenko, kas var atsaukties gan iespējams uz produktu reģistrācijas komplicētību nākotnē vai uz muitas prasībām. Tā kā šādi tētis varētu mums ietekmēt, bet šobrīd ir ļoti grūti pateikt, kāds ietekmēs. Uzreiz sankcijas seks nevarēšot pamanīt. Tās parādīšoties tuvākā nākotnē. Kā zināms, Latvijas diplomāti izcīnīja smagu cīnu, lai mīkstinātu šo sankciju iespaidu uz mūsu valsts ekonomiku. Arī Silvano pārstāvs ir pārliecināts, ka šāds politisko strīci jārisina, lai tie neskartu valsts ekonomisko sadarbību. Kādēļ Latvija tik ļoti protestē pret šīm sankcijām, jo tas būtībā, protams, nevar nereaģēt uz šādām te Baltkrievijas visatļautības cilvēktiesību pārkāpumiem un politieslodzītiem, kas šobrīd tur notiek vispār, bet vai tas ir jāizmest uz ekonomikas, vai ir jārod kāds risinājums, kas neietekmētu valsts ekonomiku. Un ir sevišķi Latvija, jo šobrīd Latvijai šī sadarbība Baltkrievija ir ļoti svarīga. Nav, pieņemsim, ja mēs paņemam Portugāli, viņam, es domāju, pilnīgi vienalga, kas notiek ar Baltkrieviju un kā veido šī sadarbība. Latvijai tā ir svarīga un tādēļ ir šāds te viedoklis un reakcija uz Eiropas Savienības prasībām, uz pieņemtajām sankcijām un lēmumiem. Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras valdes priekšsēdētājs arī domā, ka sankcijas kaut kādā ziņā skars pašmāju uzņēmējus. Skaidrs, ka nosakot sankcijas pret Baltkrieviju, pilnīgi loģiski sankcijas faktiski attiecās arī uz mūsu uzņēmējiem, mūsu uzņēmēju darbības vidi, kas savukārt negatīvi ietekmē procesu. Savukārt ekonomikas ministrs Daniels Pavļuts uztraucas par iespējamo Baltkrievijas pretreakciju un uzsver, ka gribot nodarīt kaitējumu Latvijai, vispirms Baltkrievija kaitēšot pati savai ekonomikai. Vladislavs Padvīnskis, Ingus Graudiņš, speciāli Latvijas televīzijai.